Oskar, beigās smags zaudējums 40, lai gan mačs iesākās varbūt netik drūmi, kā noslēgumā izskatījās. Kā tu vērtēji šodienas maču? Jā, spēle bija sākumā diezgan līdzīga. Uz vieniem, uz otriem vārtiem bija momenti daudz. Viņiem bija vairāk tie momenti. Nu, viņi arī vairāk spēja izmantot mums tie momenti, cik bija, tik mēs izmantojām un beigās tā spēle. Nedaudz netikām līdzi kaut kur, sākām stresot, pa tiesnešu lēmumiem kaut ko diskutēt, un tas mums tā bišķi salauza. Jā, nu tā momenta realizācijas, domāju, tas šodien lūzuma punkts. Bez momenta realizācijas, ar ko Valmiera vēl varbūt šodien pārsteidz, kas bija varbūt jums nebija sagaidāms? Pārsteidz gluži nē, bet nu, viņi bija ātrāk, viņi vairāk varbūt gribēja. Ātrāk pieņēma lēmumus, ātrākas darbības, tāpat momenta realizācija. Tas arī bija tas lūzuma punkts, varbūt tas iemesls, kāpēc viņi uzvarēja šo spēli. Mačs sākumā bija labs temps, varbūt tas deva tādu zināmu pozitīvu devu. Mačs turpinājumā nosēdāties, varbūt tas bija arī viens no lūzuma punktiem? Jā, noteikti arī tas, jo rezultāts spieda mums pārēja divās maiņās, diemžēl, un tāpēc arī tas fiziskais nedaudz, nu, cik ir, tik ir jau spēles beigām, un bišķi lūstam, un tas ātrums paliek lēnāks no mūsu puses, un attiecīgi arī nosēžamies lejā, kaut arī mums vajadzētu spiest vairāk uz augšu. Nu, tā tas, jā, tas divas maiņas varbūt pārgājām. Vakardienas spēle varbūt arī nedaudz iespaidoja šis zaudējums, šis īsais starpposms starp vakardienas un šodienas maču? Es domāju, ka nē. Šodien vairums čeļu jūtās labāk otrajā dienā, ja tas ir tā kā visi kārtībā. To spēli mēs aizmirstām un šodien strādājām jaunu jaudu un kā viss bija kārtībā sākumā.